Latvijas Nacionālā mākslas muzeja projekts Vienas gleznes stāsts tapis privātā mecenāta partnerībā ar advokātu biroju Eleks Kļaviņš. Šodien tika prezentēts jau otrais projekta Vienas gleznes stāsts video, kurā izceltas 8 mākslinieku gleznes. Darbu izvēli no laika, kas aptver pēckara periodu un pagājušā gadsimta 70. un 80. Gadu pagātni, lielā mērā noteicis gleznes stāsta dramaturģiskais materiāls. Šie darbi visi ir radīti ļoti daudzu vēl šobrīd mūsu skatītāju, teiksim, dzīves laikā un ar šo mūsu skatītāju dzīves pieredzi arī vēl, kur sastopamies. Un, kad ļoti daudz no šiem darbiem ir, nu, teiksim, skatīti savā laikā izstādēs, nu, tagad viņi mums ir jau pastāvīgajā ekspozīcijā, un, nu, tā ir tāda savu veida brīnišķīga arī satikšanās, bet es gribētu teikt tādā satikšanās jaunā kvalitātē. Interaktīvais un izzinošais materiāls papildina muzeja mājaslapu un mobilo aplikāciju, radot plašāku pieejamības iespēju mākslas darbiem. Stāstus par Ausekļa Baušķinieka, Maijas Noras Tabakas, Mirvalda Poļa un citu autoru gleznām var iepazīt jaunā Rīgas teātra aktiera Kaspara Znotiņa samtainās balss pavadīti. Es pirms tam, strādājot pie izrādes par Jānu Pauļuku, zināju šo Felicitas Pauļukas portretu ar avīzi Cīņa rokā 45. Gadā glāznot. Arī šis stāsts man nenoņem šo te mīklu, vai tad Felicita viņam ir pozējusi vai nav pozējusi, jo zināms, ka daudziem Felicitas portretiem Felicita nav pozējusi Jānus. Viņa zīmējas pēc glāznojas pēc atmiņas. Vienas gleznes stāsts video versijas interesentiem pieejams latviešu, krievu un angļu valodās. Līga Gaigala, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.